Latvijā ik gadu uz dzelzceļa notiek vairāk nekā 10 nelaimes gadījumu, un lielākā daļa no tiem beidzas ar negadījumā iesaistītā cilvēka nāvi. Drošības kampaņa Dzelzceļa spoki brīdina radīta, lai pievērstu sabiedrības uzmanību un aicinātu ievērot drošību dzelzceļa tuvumā. Diemžēl biežākie šo nelaimes gadījumu cēloņi ir tieši pašu šo cilvēku neuzmanība, pārdrošība vai arī steiga. Tādēļ, lai aicinātu ikvienu iedzīvotāju aizdomāties par šo problemātiku un būt uzmanīgiem un vērīgiem dzelzceļa sliežu tūmā, un lai nekļūtu par dzelzceļa spoku, tādēļ Latvijas dzelzceļš šodien ir uzsācis drošības kampaņu ar nosaukumu Dzelzceļa spoki brīdina. Lai stāstītu par drošību dzelzceļa sliežu tuvumā, Latvijas dzelzceļš un animācijas īsfilmu veidotāji radījuši īsfilmu seriālu Dzelzceļa spoki, kurā abstrakti nelaimes gadījumos iesaistīti cilvēku tēli pēc sadursmes ar vilcienu kļūst par dzelzceļa spokiem. Pirmā sezāna un tiekamies! Tie katrs ar savu stāstu aicina skatītājus mācīties no viņu pieļautajām kļūdām un nekļūt par negadījumu upuriem, neuzmanības un pārgalvīgas rīcības dēļ. Īsfilmu tapšanā izmantoti bērnu un jauniešu zīmējumi. Kopumā mēs saņēmām vairāk kā 2500 zīmējumus, no kuriem 9 ir iekļauti arī šajās animācijas īsfilmās. Un visas kampaņas laikā šīs filmiņas tiks demonstrētas pa vienai. Šodien ir publicēta pirmā īsfilma, un ar kampaņas video var iepazīties vietnē www.dzirdiredzidzīvo.lv, kur gan tiks demonstrēta ik nedēļu jaunas sērija animācijas filmām, gan arī būs iespēja piedalīties konkursā, notestēt savu vērīgumu, savu atsīgumu un katru nedēļu laimēt balvas. Šī gada 9 mēnešos uz dzelzceļa notikuši jau 19 negadījumi, kuros gāja bojā 10 cilvēki, bet vēl 9 guva dažādas smaguma traumas. Anna Paula Punkstiņa, RTV.